Man ir daudz bērnu un kas tas ir visi klienuši. Bet sievas māte vēl. Mani māknāk māte mani. Ai, cik mans ir dubas nedēļas. Ai, cik mans ir. Nu, kā viņi ir tur vēl govi. Viņš paņem arī māknāk pēc nedēļas. Vai, cik mans ir kvēc, cik mans ir. Viņš arī paņemiet vēl arī kāzes. Paņem arī kāzes. Pēc nedēļas. Vai, cik mans ir kvēc, cik mans ir. Un tos visus to Tā ir viņš, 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 t